Iesim apskatīt, kas tagad ir noticis Kļāvu ielas un Strēlnieku prospekta krustojumā. Tad atgādināšu, kas neredzēja pirmo sižetu. Tur ir sākumskola Taurenītes un Bendārs. Šeit nomainīts vecais, uzlikts jauns luksofors, kas bija galīgi nepareizs. Un šobrīd deg visur dzeltenās gaismas. Otrs luksofors arī ir uzlikts tagad uz dzelteno. Tur bija tāpat problēma, ka mašīnā bija zaļā gaisma. Cilvēkiem, kas šķērso, nebija aizliekušais signāls. Tad šeit ir tas, ka šeit ir ļoti intensīva satiksme. Un šī te pārēja, protams, šķērsot nav tik viegli. Tā kā lūdzu, cenšamies pēc iespējas ātrāk sakārtot to, ka strādā poga, iedegās šeit zaļais sarkanais uz šiem te uztaisīt kā klasiski vismaz gājēja pārēja. Ar regulētoru gaismu, bet pagaidām tā. Tagad skats no otras puses un pateikšu, kas bija šī luksofora otra lielā problēma. Lielā problēma bija tā, ka viņš strādāja cauri dienu. Lielākā satiksme uz bērndārzu un uz skolu ir divas reizes dienā, pirms un pēc nodarbībā. Respektīvi, tie ir tā divi laika darba dienās. Šis luksofors strādāja arī sestdienās, svētdienās. Šeit tiešām cilvēki sāk braukt pie sarkanās gaismas. Ja mēs runājam par satiksmes drošību, tad mums ir jārunā arī par labu satiksmes organizāciju. Nevar šeit divi ar pus minūtes vienreiz nomērīt sarkanais sestdienā pie tukša ceļa. Neticēsiet, bet cilvēki mēģina šeit nestāvēt. Un vienkārši aizbraukt pie sarkanā. Jūrmalas satiksmes organizatoriem iesaka aizbraukt uz Jelgavu un pamācīties, kā plānot luksofors pilsētā. Viņa mēra intensitāti un tad izvērtē gaismas.